Troksnis, ātrums, spriedze un kaskadi ir cienīgi lēcieni tramplīnos. Ja vienā vārdā sakot, tas ir motokross. Ekstremālais sporta veids, kas jauniešus burtiski saslimdina no paudzes paudzē. Lai gan sportisti finišā iebrauc netīri un ar dubļiem apvērti, tomēr tas esot tā vērts. Pašsajūta baigi labā, bet bišku nogurums uzstājās. Pie beigām pierāvu klāt, bet nepadēvies es taču nebija. Kāda trase nav grūta? Trase ir diezgan īstenībā grūta. Šausmīgi daudz špūras, bedras, daudz mācītais ir jāņem galvā. Man ir divi brāļi, kur sāk pirmie braukt, savu maziņš bija. Un tad skatījos, kā viņiem iet. Pašam arī iepatikās un gribējās pamēģināt. Un tad 14 gados teica, devu iespēju un tā arī sāku. Motokrosa braucē lielākoties ir jaunieši, kuri ar šo sporta veidu saukuši nodarboties jau bērnībā. Lai gan trasē ir liels risks iegūt traumas, tomēr rūcošie spēkrati spēja interesēt arī meitenes. Jāteic, pēdējā laikā arvien vairāk. Aizbraucu sacensībām paskatīties un sapratu, ka negribu skatīties. Un vienkārši es domāju, ka gribu braukt. Tas arī tāds, tā arī tas viss sākās. Nav priekš meitenes bīstami bailīgi. It kā jau ir, bet pašai tā nešķiet. Par to jau nedomā, kad brauc. Baltā brieža trases taisnajā posmā sportisti var sasniegt pat 100 km stundā lielu ātrumu. Tramplīnā bez piepūles var aizlēgt 25 metru attālumā. Sportista māmām uz to noraudzīties nav viegli. Briesmīgi, es nevienam to nenovēlu. Tas ir traki īstenībā. Ļoti milzīgs pārdzīvojums. Uz katrām sacensībām cenšaties braukt? Uz katrām es braucu obligāti. Tā ir neatņemama sastāvdaļa. Ģimenes pasākums. Man brauc pašā meita un Ziemeļa Vidzeme Dako. Mēs bļaujam kā traki, kam vien varam. Nā, visi bļaujam. Kā tad veicās šodien? Varēja būt labāk, bet kā ir, tā ir. Motosports ir motosports. Kāda trase? Laba. Kā šosē. Vajag tik braukt. Pēc vairāku gadu pārtraukuma Viļņakas novadā šī jau ir otrā reize, kad trasēs gan motociklu rūkoņa. Šogad vietējiem motosportistiem bija izdevies iegūt tiesības Viļņakā organizēt Latvijas nacionālā čempionāta trešo posmu. Vietējie motosporta entuziasti ir apņēmušies ekstremālā sporta veida tradīcijas popularizēt arī turpmāk. Jauniešiem ir visu mūžu ir bijis šis kā labākais un patīkamākais sporta veids. Tikai vai ir iespējas, vai ir finansiāls atbalsts, lai to, teiksim, vēlmīti, teiksim, pilnveidot un izpildītu. Ja? Jāgrāk valsts DOSAFS piešķīra motociklus un deva iespēju jauniešiem nodarboties ar to sporta veidu. Tagad tikai var palīdzēt vai nu sponsors, vai mamma ar tēti. Motokruīza kluba pārstāvi meklē sponsorus un domā par Eiropas naudas piesaisti, lai vietējā trasē dotu iespēju mācīties jauniem entuziastiem. Trasi mēs turēsim dzīvu priekš viņiem strādājošu, lai tik būtu mums nākotnē, lai būtu jaunieši, kas gribētu braukt pa to trasīti. Vietējiem iedzīvotājiem motokrosa sacensības Viļņakas novadā ir gaidīts notikums. Skatītāju atbalsts sportistiem ir kā apliecinājums tam, ka šis sporta veids Latgalē ir aktuāls. Tas ir tā vēsturiskā trase, jo notika PSRS čempiona posms. Dabīgā trase, ļoti ātra, forša, braucējiem patīk. Ir ko redzēt? Ir ko redzēt, ir. Patīk ļoti. Interesanti, skaisti. Bet daudz interesantāk nekā pagājuši, bet... Tiešām, kāpēc? Jā. Kas ir tas mērķis? Varbūt arī no braucējiem atkarīgs, no dalībniekiem. Lielāks azarts, varbūt ātrumi un patiešām interesantāk. Kvadriciklu blakus vāģu MX1 un MX2 klasēs motokrosa braucējiem sacensībās bija iespēja iegūt naudas balvas. Pirmajai vietai 100, otrajai 60 un trešajai 40 latus. Tie ir līdzekļi, kurus sportisti varēs ieguldīt gatavojoties nākamajām sacensībām.